dalos ar tevi kādu stiprinošu, garīgi atspridzinošu vārdu, kādam tas var būt par iedrošināšanu, kādam tas var raisīt drosmi, bet jebkurā gadījumā es ticībā runāju, ka tas ir no debesīm dots. Un, ziniet, rakstos ir teikts, ka neviens neko nevar ņemt, ja tas viņam nav dots no debesīm. Un īstenībā tā arī ir. Mēs neko nevaram ņemt, ja pats Dievs mums to nedod. Kā jau tu zini, ka Dievs runā ar saviem bērniem dažādos veidos, un viens no veidiem ir sapņi. Un personīgi manā dzīvē Dievs visbiežāk un visspilgtāk runā tieši caur sapņiem. Un šodien es redzēju sapni, kurā es stāvēju, tā kā laukumā, kaut kas līdzīgs bija laukumam, bija tāda plaša vieta, un bija daudz cilvēki apkārt, un tad Dievs tēvs man dod vārdu, un es viņu neredzēju, bet es zināju, ka tas ir viņš, kas man dod vārdu, viņš man dod, es tā kā paņēmu, un viņa tāda garīgs vārds, un nav tā kā matērija, ja, tāda fiziska, bet ir garīgi, tā kā garīgs mākons, kaut kas tam līdzīgs, ja, un es tā kā turu šo vārdu, un Dievs saka, ka man šis vārds jāpaukstina, tā kā kaut kur jāuzliek augstu, tā, lai viņi visu redz. Un es tā kā skatos šo vārdu, un es zinu, kas tas ir, un tajā bija raksturvieta no 2. Timotejam 1. nodaļas 7. panta, ka Dievs nav devis mums bailības garu, bet spēka, mīlestības un savaldības garu. Un es tā pastāvos, un es zinu, tas, ko Dievs grib saviem bērniem šodien dot, un mēs zinām, ka katrs vārds, kas iziet no Dieva mutes, ja, tas ir šis dzīvības vārds, tajā ir spēks, tajā ir pārveidojošs spēks, kas nes šo konkrēto rezultātu, viņš sasniedz mērķi, viņš neatgriežas nekad tukšā, un kā Jēzus Kristus arī savam tēvam debesīs, ja, viņš lūdza, lai viņš stiprina, ja, lai viņš mūs stiprina, gan tajā laikā, kas bija, gan arī tagad, par mums viņš lūdza, lai viņš uztur mūs savā vārdā, un viņš deva to savu vārdu, un tas vārds ir tas, kas mums ir vajadzīgs šodien. Un Jēzus Kristus pats ir teicis Mateja evaņģēlijā, ka Sātans viņu kārdināja, un viņš teica, ka mēs, ja, tā kā pārtiekam no ikatra vārda, kas iziet no Dieva mutes, ja, ka mēs pārtiekam, tad mēs tiekam uzturēti, ja, mēs tiekam pabaroti, ja, un no ikatra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Un līdz ar to šis vārds, ko viņš iedeva, tas ir tas, kas ir vajadzīgs šodien Dieva bērniem. Un viņš redz šos cilvēkus, jā, meitas un dēlus, viņš redz, kā viņi iet cauri, viss šīs grūtums, šīs rūpes, šīs skumjas, arī priekus un uzvaras un cīņas un kritumus, jā. Viņš visu redz pilnībā, viņam viss ir atklāts, no viņa neko nevar noslēpt. Viņš redz, vai cilvēks ir padevies, viņš redz, vai cilvēkam cerība zūd, viņš redz, ka cilvēks meklē šīs atbildes, viņš visu redz, ja? Un tāpēc viņš nāk un viņš zina tas, kas viņiem šodien ir vajadzīgs, un tāpēc es dalos arī šeit, jo es ticu, ka tas, kas klausīsies, būs kādi no jums, kuri klausās, ka tieši šis vārds ir īstajā laikā, un tajā būs dzīvība, tajā būs šis transformējušas spēks, ja? Kas pārveidos šo situāciju, tas izlauzīsies, un tad es pamodos. Bet pirms pamodos, tad es viņu paaugstināju to vārdu. Es viņu uzliku tik augstu, lai viņi varētu visi redzēt, arī tie, kuri bija tālāk. Un neviens nevarētu teikt, ka es neredzēju šo vārdu. Viņi visi redzēja šo vārdu. Es pamodos un es jautāju svētajam garam, par ko tas ir. Un man atnāca vārds izvēle. Izvēles, kurām ir nepieciešama drosme, šis spēks, mīlestība, ja? Jo mēs zinām, ka mīlestība uzvar visu, šī Dieva mīlestība pacieš visu, cer visu, tic visu, tā nav sautīga, tā nav uz sevis vērsta, ja? Un ka tā domā par citiem, un spēks, kas nav mūsu pašu spēks, ja? Un kā saka, ka mēs visu spējam tā spēkā, kas dara mūs stiprus, un tas ir pats Dievs, kas mūs stiprina, un mēs zinām, ka Jēzus Kristus ir mūsu stiprums, un tāpēc Dieva vārds ir tas, ko es dažas dienas iepriekš esmu saņēmusi, ka tas vārds, dzīvais Dieva vārds ir tas, kas mūs aptin, ja? Mūs ieskauj, un viņš mūs pārveido, bet tikai tad, kad mēs padodamies šim vārdam, un mēs sakam, Dievs, es padodos tev, dari ar man tu, ko tu gribi, ja? Un Dieva vārds nāk un izdara savu darbu, kam viņš ir sūtījis šo vārdu. Tāpēc Dievs saka, es neesmu devis bailības garu, bet spēkam, mīlestības un savaldības garu, tev tas jau ir šodien. Tev tas jau ir šodien, tu jau to vari šodien pielietot, lai dzīvotu uzvarošā dzīvē, Kristus cienīgu dzīvi, uzvarošu dzīvi brīvībā, kas tev jau šodien pieder. Tāpēc ieej šajā brīvībā, un to saka pats Dievs savā vārdā. Viņš saka, nebaidies,
Esi drosmīgs, esi drošs, esmu ar tevi. Tev ir spēks, tev ir mīlestība, tev ir mans vārds, esmu tuvu. Ja? Tev ir mana žēlstība, tu saki, ja, ka manā nespējā Dieva spēks varens parādās, un tas visu spēj, kas tic. Ja? Tas visu spēj, kas tic. Un kam tic? Jēzum Kristum. Un ja tu padosies Jēzum Kristum un viņa pārveidojušam vārdam, šim dzīvības vārdam, tad tu redzēsi liels un varens lietas tavā dzīvē. Tā kā Jēzus teica, Martai, tikai tici, un tu redzēsi Dieva varenību. Atceries, ka Jēzus Kristus ir tavs stiprums, un lai Dievs svētī, un lai Dieva miers, žēlstība ir ar tevi.